Starptautiskā komiteja žurnālistu aizsardzībai paziņoja, ka Turcija šobrīd ir valsts ar vislielāko apcietinājumā esošo žurnālistu skaitu pasaulē - vairāk nekā 100. Erdogan kungs noraida šo apgalvojumu, paziņojot, ka ieslodzīti tikai 2 žurnālisti. Kādēļ jūs noraidāt šo apgalvojumu? Pirmkārt, kā jūs definējat, kas ir žurnālists? Otrkārt, kas šie žurnālisti pēdiņās ir tiesiskajā procesā? Tātad jāatbild uz 2 jautājumiem, kādas apsūdzības pret tiem izvirsītas? Vai tie patiešām ir žurnālisti? Es piekrītu prezidentam, paraugoties uz žurnālistu sarakstu, kas šobrīd ir apcietinājumā, nevar teikt, ka tie ir īsti žurnālisti. Turklāt, ja paskatās uz apsūdzībām, redzams, ka tie darbojas teroristu organizācijās vai piedalījušies valsts apvērsumā 2016. gada jūlijā. Jālava kungs, ja sākam spēlēties ar definīcijām, tad, protams, uzvarēs autoritārā vara. Reālajā dzīvē viss ir vienkāršāk. Vai jūs sauktu mani par žurnālistu? Jā, jūs esat žurnālists. Bet tādā gadījumā, kas ir šie ļaudis? Viņi taču strādāja laikrakstiem, televīzijas raidījumiem. Kas viņi ir? Ja strādājat televīzijai, žurnālam vai laikrakstam, jums ir identifikācijas karte. To izsniedz attiecīgā Turcijas iestāde, atļaujot pildīt žurnālistu profesionālos pienākumus. Tā mēs nošķiram tos, kas apgalvo, ka ir žurnālisti, no tiem, kas patiešām tādi ir. Tas, ko sakat, būtībā vienkārši nozīmē, ka tā ir valdība, kas nolem, kurš ir un kurš nav žurnālisti, izsniedzot akreditācijas karti. Un tieši tāpat valdība izšķirta. Nē, ja esot žurnālists, piesakoties žurnālistu kartei, valdība neko pret to nevar pasākt. Jums tikai jāpierāda, ka esat rakstu autors vienā vai otrā laikrakstā vai jāuzrāda vēstuli no attiecīgās mediju organizācijas. Ārštat žurnālistam jānodemonstrē, ka viņa materiāli tiek pieņemti televīzijās vai laikrakstos. Taču Turcijas gadījumā valdība pārņēmusi lielāko laikrakstu. Jūs minējāt, ka nepieciešama vēstuli no mediju organizācijas, bet ja notikusi pārņēmusi, tad darbu vai akreditāciju var zaudēt visi, ko nevēlos. Vai tas izskaidro, kādēļ cilvēks, kas sevi uzskata par žurnālistiem vai kurs par tādiem uzskata? Komiteja žurnālistu aizsardzībai oficiālā Turcija par žurnālistiem neuzskata. Palūkosimies uz to citādi. Numur viens, kādēļ šos laikrakstus pārņēma valdība? Jautājums, vai tie bija valsts apvērsuma līdzdalībnieki vai nē? Ja palūkojas uz šo Fetullas Gülen organizāciju, pret kuru iesāks tiesiskais process, tad redzam, ka tie nav tikai ļaudis bruņotajā dienestā, policijā, tieslietu sistēmā, universitātēs. Tie ir arī preses cilvēki, un ne tikai drukātajā presē, bet arī televīzijā. Šai sazvērestībai bija daudz balsti. To neveic tikai militāristi vai policija. Galu galā jūs nonāksiet situācijā, vai varbūt jau esat tur nonākuši, kurā nebūs mediju, kas kritizē valdību. Nav tiesa. Piemēram, palūkojoties uz Turcijas drukāto presi, teiksim laikrakstu Hürriyet, arī šīs dienas rakstos atrodama milzīga valdības un prezidenta kritika. Cits piemērs – protesta gājiens. No Ankaras līdz Stambulai 425 km garumā. Tajā piedalījās vairāk nekā 50-60 tūkstoši un citvieta pat vairāk nekā 100 tūkstoši cilvēku. Noslēguma mītiņā piedalījās iespējams pat 500 000 cilvēku, un valdība veica visus nepieciešamos pasākumus, gādājot par dalībnieku veselību un drošību. Kad beigsies šis ārkārtas stāvoklis? Ļoti drīz, visticamāk jau līdz šā gada beigām. Sajūtas, ka rietumā arvien vairāk netic tam, ko saka Ankara. Par to nav nekādu šaubu. Paraugieties uz rietumvalstu atbildi pēc apvērsuma mēģinājuma. Ko sagaidīja Turcijas valdība? Solidaritāti? Kurš izrādīja solidaritāti? Minēšu piemēru. 13 dienas pēc militāra apvērsuma Ēģipte, Mogherini kundze ieradās Kairā, bet viņai vajadzēja 57 dienas, lai ierastos Turcijā. Valstīm vajadzēja 1,5 mēnesi, lai tās izrādītu solidaritāti vēlētajai Turcijas valdībai. Kā jums šķiet, kādēļ tas ir tā? Kādēļ ir šī neticība pret Turciju un kādēļ bija šī lēnā reakcija no daudzu valstu un starptautisko aktoru puses? Tam noteikti ir iemesls.
jo viņi neredz Turciju kā Eiropas daļu, un viņi neredz to iekļaujamies rietumu interesēs. Mums patiesi ir sava neatkarīga ārpolitika. Mēs sekojam savām nacionālajām interesēm. Mēs neesam tas, kas Turcija bija 20. Gadsimta 50. 60. 70. Turcija ir reģionāla lielvara, un reģionāla vara līdzināmai pakāpei uzspiež savu gribu citiem. Tāpat mēs lūkojamies pēc apusējas sapratnes ar saviem kaimiņiem. Taču tas dažkārt ir pretrunā atsevišķu rietumvalstu vēlmēm. Eiropa jeb Eiropas valstis, kas pēdējos 100 vai 200 gadus baudījuši pārākumu iepratim musulmaņu pasaulē, nevēlas konkurentu parādīšanos un to, lai tas kļūtu par pasaules līmeņa spēlētāju. Vai jūs tagad apsūdzat rietumu valstis netaisnā spēlē? Jā, protams. Kādēļ? Jums jāpieņem Turcija kā partneris. Kādēļ tas noteikti būtu jādara? Tas ir jādara tās lieluma dēļ, tās turības dēļ un ietekmes dēļ. Tā ir viena no pasaules 20 bagātākajām valstīm iekšzemes koprodukta ziņā. Pēc otrā pasaules kara pastāvēja noteikti vienošanās par to, kā darbosies pasaule. Turcija tajā nav iekļauta, taču Turcija ir viena no tām valstīm, kas sevi piesaka kā ietekmīgu varu. Tagad mēs sekojam savām nacionālajām interesēm un dažkārt tas konfliktē. Ar rietumu interesēm. Mediju intervijā prezidents Erdogans norādīja, ka Eiropas Savienība iznieko Turcijas laiku, skaidri nepasakot, vai tā tiks uzņemta Eiropas Savienībā. Ja šāda skaidrība būtu, tad Turcija varētu iedarbināt plānu B un C. Ko paredz plāns B un C? Reģionālas alianses, islāmiskā alianses vai jebkas cits, iespēju ir daudz. Vai ir konkrēti plāni, vai arī tas teikts retoriski? Retoriski. Mūsu primārais mērķis ir kļūt par Eiropas Savienības dalībvalsti, un tā tas ir vēl arvien. Taču redzam, ka saruna gaitā parādās jauni un jauni kavēkļi. Galu galā mums jāpieņem lēmums, vai tērēt visu šo enerģiju un pūliņus kaut kam, kas nekad nenotiks. Vai arī jārīkojas atbilstoši un iespējams jādara kas cits.